Jums patīk darīt brīvajā laikā? Es guļu. Ļoti patīk gulēt. Jā. Bet karsti, ne? Tieši tā patīk. Tu guli. Viss slipīgs. Sviedri, tak. Tad tie sviedri atdziest. Ir tāda sajūta, kā ūdens par mani tecētu. Mēs tikai esam pāris. Tev palīdzu. Tu vari? Tu varētu man piedāvāt ūdeni. Nē, pajautā, vai es gribu. Dzersi? O, nē, paldies. Kārlis. Laila. Kur jūs paliekat? Salsmājā. Tad ko sapņoji? Nē. Tu? Nē. Tu varētu pajautāt, kā man šodien gāja. Kafejnīca laiva klausās. Gaļas mums nav, mums ir tikai zivtiņa. Es ieteikšu šeit nav garšot. Kas mums garšo? Ņipkas, riedis, mežacūka. Viena ērce, divas ērces, trīs, četras. Var klēpīt.